Re, viss ēters ir te! Norvēģijā vairāk nekā 70% iedzīvotāji pabeiguši pilnu vakcinācijas kursu, bet tuvākajā laikā primārajām grupām, gados vecākiem cilvēkiem ar hroniskām saslimšanām, kā arī mediķiem, jau tiks piedāvāta balsta vakcīna. Pirms absolūtais vairākums nebija vakcinējušies, valstī spēkā bija dažādi ierobežojumi. Kā norvēģiem gājas un uz ko balstījās viņu stratēģija, par to vairāk Annas Ūdras reportāžā. Atšķirībā, piemēram, no Zviedrijas, Norvēģijā dažādi ierobežojumi bija spēkā no 2020. Gada marta līdz pat šī gada rudenim. Bet septembra beigās visus ierobežojumus atcēla un tagad šķiet, ka dzīve šeit atgriezusies ierastajā ritmā. Lai apmeklētu restorānus, dotos uz teātri vai piedalītos publiskos pasākumos, nav nepieciešams ne sadarbspējīgs Covid certifikāts, ne sejas maskas. Un tas saistīts ar to, ka Norvēģija pandēmijas laiku pārdzīvojusi diezgan veiksmīgi, maksimāli ierobežojot slimības izplatību, pirms lielākā sabiedrības daļa vēl nav vakcinējusies. Un stratēģija balstījās uz decentralizētu pieeju, proti kontaktu izsekošana, izolēšana, testēšana un arī ierobežojumu ieviešana, tas viss bija pašvaldību ziņā. Jo pašvaldība zina labāk, kādā veidā viņu sabiedrība funkcionē, viņi zina vietējo kultūru, cilvēkus, un tad, kad, piemēram, arī ir vajadzīgs atrast kontaktus inficētām personām, tad vietējā komanda pašvaldībā to izdara daudz efektīgāk un ātrāk. Noteikumi ļoti atšķīrušies, kamēr Oslo un ap to esošajos reģionos izbija slēgts no pagājušā gada novembra līdz pat šī gada aprīlim, citviet bijusi pilnīga brīvība. Vienlaikus dažās mazākās pašvaldībās, kur infekcija izplatījusies ātri, tur ļoti stingri ierobežojumi ieviesti pat pirms nacionālā līmeņa noteikumiem. Par galvenajiem vīrusa perēkļiem Latvijas televīzijai stāsta Kamila Stoltenberga, kurai Norvēģijā vīrusa apkarošanas jautājumos sabiedrība ļoti uzticas. Sākotnēji galvenie vīrusa perēkļi bija saistīti ar Alpiem Centrāla Eiropā, kur norvēģi bija devušies brīvdienās. Tā vīrusa izplatījās marta sākumā. Pēc tam tas izplatījās lielajās pilsētās galvenokārt Oslo. Tagad, kad tik daudz cilvēku ir vakcinējušies, ierobežojumi ir atcelti. Vīrus galvenokārt izplatās jaunu cilvēku vidū. Norvēģijā izveidota īpaša Covid komisija, kas tagad izvērtējusi varas iestāžu rīcību pandēmijas laikā un arī konstatējusi pieļautās kļūdas, viena no tām saistīta ar komunikāciju. Ne visas etniskās grupas Norvēģijā tika sasniegtas ar šo te komunikāciju, bija grūti un ir diezgan liels skaits neetnisko norvēģu, kas saslima un arī smagi saslima. Tas noticis par spīti tam, ka informācija gatavota vairākās valodās, kā arī iesaistīti dažādu sabiedrības grupu vidū populāri influenceri. Cakulē atklāja, ka pēc datiem redzams, ka skeptiski pret valdību, ierobežojumiem un arī vakcīnām bijuši neetniskie norvēģi, arī poļi un baltieši. Lielākā daļa Norvēģijas iedzīvotāji gan ierobežojumus ievērojuši godprātīgi, un arī vakcinēties absolūtais vairākums devušies bez īpašas skubināšanas. Te mēs redzam, ka augstam uzticēšanās līmenim faktiski ir korelācija ne tikai ar ekonomisko labklājību, ar laimes sajūtu arī, ko apliecina dažādi pētījumi, ar inovācijām, ar visdažādākiem rādītājiem un tā skaitā ar pandēmijas apkarošanu, jo augstāks uzticēšanās līmenis, jo veiksmīgāk pandēmijas apkarošana. Pēdējās nedēļās vīrusa izplatība pieauga un arvien vairāk Covid pacientu nokļūst slimnīcās. Tamdēļ valdība lēmusi no 26. Novembra pastiprināt robežu kontroli un likt tik vienam uzrādīt Covid certifikātu. Ja situācija neuzlabosies, pašvaldības visticamāk lēms arī vēl par stingrākiem ierobežojumiem. Anna Ūdre, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija no Norvēģijas.